2024. gada 7. martā Lietuvas konstitucionālā tiesa pieņēma lēmumu. Sistēma, kurā praktiski nav iespējams izstāties no tā sauktā pensiju otrā līmeņa, ir pretrunā ar konstitūciju. Pēc kā arī Lietuva pieņēma attiecīgus grozījumus, lai cilvēki brīvprātīgi varētu kaut kādu naudu izņemt un izstāties no šī otrā pensiju līmeņa. Ko Latvijas pilsoņi paši domā par to, vai vajag vai nevajag dot cilvēkiem iespēju pašiem lemt par savu naudu otrajā pensiju līmenī? SKDS aptaujāja gandrīz 2000 Latvijas pilsoņu, un šādi ir rezultāti. Uz jautājumu, vai jūs atbalstītu izmaiņas Latvijas pensiju sistēmā, atļaujot iedzīvotājiem izņemt otrā līmeņa uzkrājumus, cilvēki atbildēja šādi. 10% atbildēja grūti pateikt, gandrīz 17% pateica kategoriski nē, 28% pateica jā, bet ar ierobežojumiem, piemēram, nosakot maksimālo pieļaujumu summu vai nosakot noteiktus naudas tērēšanas mērķus, piemēram, nekustamā īpašuma iegādēji, mācībām, ja to vajag kaut ko ārstēt, bet 45,3% pateica jā visiem bez jebkādiem izņēmumiem. Tas nozīmē, ka principā kopumā 73% Latvijas pilsoņu no aptaujātajiem uzskata, ka cilvēkiem pašiem ir jālemj par savu otrā pensiju līmeņa naudu. Un te mēs atgriežamies atkal par tiem stāstiem, ko mums saka valdošie par to, ka mēs esam demokrātijā un par to, ka mūsu vara Latvijā pieder Latvijas pilsoņiem. Šis tad arī ir Latvijas pilsoņu griba. Vai mūsu valdība un tā visa tā vairākuma koalīcija ir par Latvijas iedzīvotāju interesēm un viņu viedokli, vai viņi tomēr aizstāv Komercbanku viedokli un Komercbanku lobiju? 3. oktobrī vēlēšanas Latvija pirmajā vietā. Jūs paši varēsiet lemt, ko darīt ar naudu, kas ir uzkrāta jūsu otrajā pensiju līmenī.